Prātā ideja, tecerīgā ideja izdot dzejoļu savīzē. Tā doma jau bija sen mums ar Juri Kronbergu, kad mēs taisījām kopēju, nu, ar diviem autoriem vienu kopēju grāmatiņu ar pretenciozu nosaukumu Laiks. Tad jau mēs gribējām tā kā laikrakstu, ko var tā īsti izplēst un izmantot to, ka dažādi šrifti var būt kā jau avīzē un dažādas kombinācijas, no kurienes uz kurien pārlac. Nevis no 12, 13 un 14. Lielāka, nu, toreiz neiznāca, kur tad tie laiki, tas bija 90. gados, vai tās tehnoloģijas nebija, vai mums tādu draugu nebija tajā brīdī. Mēs izdevām tomēr tradicionālā grāmatiņas formā. Un tagad atkal ienāca prātā, ka varētu tā, ka varētu taisīt tā kā avīzi, kāpēc. Un tiešām ir Petra Škēvičam, visas tās tehnoloģijas ir pirkstu galos kā pianistam, un viņam ieinteresēja tas, un viņš izvēlējās tos burtu formas. Tas tad, laikam, arī viss par to avīzes formu. Es domāju, jau mierā nelikties, es gribu vēl taisīt kaut ko tādu, tādā stilā. Vēl varbūt kādu. Vajadzētu. Iknedēļas vai dienas? Nu jā, tā tik labi neiet, tik ātri neiet uz priekšu, bet varbūt, ja Dievs būs lēms, varbūt kaut kādu vēl avīzīti varētu iztaisīt. Kas bija pirmais, kadā nesējā bija pirmais drukātais tavs dzejolis nodrukāts? Tu zini, man liekas, ka universitātes žurnālītī, kurš varbūt tā arī saucās universitāte vai kaut kā līdzīgi. Tur bija nodrukāts dzejolītis, naivs dzejolītis par poļu streikiem. Un viens ar nesaprata, ka tas revolucionās dzejolis par to, kā viss tātad pamet savus darba vietas, protestējot pret valsts kapitalistisko iekārtu un aiziet streikot. Un tikai tur nu, priekšnieciņš sēž savā kabinetā, jo viņam te ir milzums darba. Šitas, laikam, bija arī pirmais dzejolītis. Bet no tās cēli iedomātās revolucionārās idejas, neviens neko nebija sapratis un nosmējās vien, kas par ražošanas tēmu tur. Kāpēc dzejolim un kāpēc dzejniekam ir svarīgi būt nodrukātam uz papīra? Un vai tas ir nu, svarīgi? Nav obligāti tikai tas vien. Visvairāk gribētos, ja es prastu kā čigāns, ja būtu ģitāra. Tādā veidā, ja uzrunāt, gribas runāties. Tikpat svarīgi, kā būt nodrukātam arī gūt iespēju piesaistīt, tā teikt, ļautiņu uzmanību ar balsi. Tas pats, nu, gribas, tā teikt, uzrunāt. Gribas izrādīties, rekā aiziet. O? Nu, uzrunāt var tevi un tagad, nu, šajā brīdī, bet nodrukāts dzejolis tomēr paliek ilgāk. Nu jā, taisnība ir. Un nu, ir ievērots, ka dzejnieki vēlas būt uz papīru, vai vēl jau labāk vākos ievākoti. Nu, jā, nu tagad tāds solis uz mūžību. Tagad tas papīrs, kamēr žurkas sagrauzīs, tomēr paies 100 gadu. Vienu lietu es šobraukdams iedomājos, ka es gribu tev pateikt. Ka redzi, zini, ar gadījumu, ja vecumam nākot, kaut kā rodās vēlēšanās iekļauties kaut kādā lielākā, plašākā kontekstā. Redzi, es atdarinu tā kā antoloģiju. Nu, izlasījis tur no 30. Gadu beigām latviešu marinistikas antoloģiju, dzejoļu par jūru, un tagad es nu pats to taisīšu, ka it kā arī iesaistīties tajā un būt daļa kaut kam. Devis tā kā bija, kad pirmā publikācija. Ak, kāds es foršais zvirbulis, ak, kā es varu čiepstēt. Tagad pazemīgi būt kaut kam daļa. Un tas ir tad viens tāds, ka es kā
gribēdams iekļauties tajā, kas gadu desmitiem, ko es iedomājos, kā gadu desmitiem varētu būt, ko es iedomājos, kā varētu būt, ko varētu būt Aspāzija teikusi vai Virza. Vai mans kāds kolēģis, no jaunākajiem kolēģiem, gribas būt daļa kaut kā lielākā, kaut kādā lielākā un kopējā. Un arī tāpat tagad, kad es tikšu vaļā un beidzot no savas vikingu epikas, no Edas dziesmu Edas tulkojuma. Un atkal būs tā kā tiesības vairāk uz brīvu jūtu lidojumu un laiks rakstīt dzejolīšus. Tad ir man jau ietver, kur es arī gribu pakļauties kaut kam tādam, kas ir lielāks un senāks par mani. Es gribētu uzrakstīt dzejoļu krājumu Medeņa metros. Atkal pārņemt kaut ko tādu tradīcijā, kur ir palikusi bez tālākas attīstības. Nu, tad es būšu tas pirmais tā kā attīstītājs un darbinieks. Jā, ja man tas izdosies. Gribēšana kalpot. Ar gadiem, paldies Dievam. Piekāp jausta. Vai tu zini, kas ir tavu dzejoļu publika? Es pats un valoda. Briļienas meitenes. Vairāk, kur var pateikt, dzērāja. Tie, kam es konkrētā brīdī lasu. Meitenes dzērājas? Jo, tas visu nevar gribēt reizi. Nē, es nevaru pateikt par to publiku sarīst. Kā es varu zināt? Tas ir droši vien jocīgs jautājums dzejniekam, es pēkšņi iedomājos, bet man viņš ienāca prātā. Vai rakstot dzejoli, tu domā par to, kurš lasīs? Nu, var būt, jā. Viss, kas var būt. Kad kaut kas, kad jūt, kad tas ir samelots, kad tas ir puņķaini, tad kauns tieši no tā, kurš lasīs un jāplēš kopā. Nogrūst pie malas. Tad domā par to. Vai arī, vēlns, kāds tu esi maita. Šitas būs. Jā, arī atkal domā par to, ka ar to spēs, tā teikt, kādu varbūt iešūpot. Bet tas nozīmē, ka tas cits ir vajadzīgs. Jā, acīm redzot, jā. Kauns no sevis. Nemēdz būt, kauns ir no cita. Nu jā, tā ir tas. Tā kā... Vai dzejas tradīcija, vai dzejas tā kopējā telpa ir nacionālās valodas ietvaros vienmēr, vai šobrīd jau var runāt? Jā, nu ir dzejas meta valoda. Ir tāda valoda, dzejas, tā teikt, vienas skolas, viena gadu desmita ietvaros, ir kaut kādas lietas, kas iet pāri. Protams, katrs autors rīkojas ar vienu vai divām valodām. Ir tāda, kas ar divām. Bet ir tie paņēmini, tās nosacītības, tā tēlu, tā teikt, loģika, neloģika, viņi iet pāri tomēr valodas robežām. Katra nacionālā dzēļa ir savas valodas iekrāsota. Ir elementi, kuri kopēji laikmetam, kuri kopēji vienai skolai un tā teikt šitā un tā, jā. Vairāk kas dimensijās. Šajā krājumā ir tie cilvēki, lielākoties dzejnieki, bet daži te nav dzejnieki. Jā, vienkārši ir tādi cilvēki, ajās, kuri varētu kaut ko teikt. Ajās Spelbergs, piemēram, jā, vai Imants Kalniņš. Tas ir mēģinājums parādīt, kā... Tas ir tā, ka es tajā brīdī tā kā sajūtu, ko šitas gribētu teikt. Kā es viņu tajā situācijā var saukt par mēģinājumu. Kaut kad es speciāli nemēģinos. Vienkārši tā ienāk prātā, kā atspogļotos tas viņa raksturs, tā viņa pasaules padarīšana, tas viņa bažas un pretenzijas un kāras, kā viņas atspoguļotos pārējo kontekstā. Bet tas nav Ulža Bērziņa mēģinājums runāt šo cilvēku valodās. Drīzāk otrādi mēģinājums parādīt, kā viņi runāt jā, tavā valodā. Jā.
Jā, nu kā man liekas, nu kā, tā ir tas, tā pati, par ko es jau ieminējos, iemurkšķījos, tā vēlēšanās pēc objektivācijas, pēc, tā teikt, saplūšanas ar citiem, pēc kopējas kalpošanas kaut kam tādam visaptverošam, daudzaptverošam. Nu, ko es tur zinu, man vienkārši redzu, man gribas likt Feldbergam, un pilnīgi es redzu viņu, dzirdu viņa balzi, kā viņš to saka. Tur pat pa viņa iemīļotām vārdiņam man ieskanās arī, vai ierakstās uz te rakstīšanas brīdī. Viņš saka, kā tur, viņa vārdiņš, kā tur nu bija? Kamēram, viņš saka. Kamēram, un tas viņa vārdiņš tur izmien. Un es redzu viņu, un patīk, ka es esmu ar viņu ticies. Kad viņš tur kurzmē sēž un nerādās Rīgā. Kuri dzīvoļi bija grūtāki? Tās sarunas ar dzīviem cilvēkiem vai jau ar mirušiem? Visi viegli. Visi viegli. Es nemāku teikt. Es nejūtu to starpību, jo es jau nejūtu, kurš nu, ir miris un kurš dzīvi. Nu, nav tā, ka tie mirušie būtu kaut kur tālu. Viņi tekstos kaut viens status abiem diviem. Bet par Ināru Ķemmeri tika uzrakstīts taču? Uzreiz pēc viņas nāves. Jā, jā, uzreiz. Pēdējais dzējos, kur viss jau bija. Apzinoties to nāvi. Jā, jā, nu, protams, skaidrs. Nu, tajā, tas tiešām bija tā. Faktiski divi pēdējie dzējoļi ir veltīti mirušām draudzinēm. Arī Rūtē. Nu, arī. Es pat nezinu, kurš pirmajā. Nu, tas jā, tas. Šis fakts, ka kā dārgs, tuvs, saprotams cilvēks, ka viņš reišņi ir atņēmis mums visiem. Un nekad vairs nevarēs viņu uzrunāt. Un tad substitūcija kaut kādā veidā. Tā var uzrunāt viņu. Tā tu uzrunāt.